LBL klasika – Ventspils pret VEF juniors. Kurzemnieki noteikti alka revanšu pēc zaudējuma pirmajā spēlē. Un kā pēc spēles atzina Ventspils galvenais treneris Aleģirs Brazis, pirms mačiem ar VEF komanda ir īpaši uzvilkusies. VEF juniors un Ventspils komandas šo sezonu jau tikās LBL atklāšanas spēlē. Mājinieki šo maču bija spiest aizvadīt 10 cilvēku sastāvā. Tomēr pirmās minūtes aizvadīja līdzīgā cīņā. Un tomēr sākumā neliels pārsvars Ventspilniekiem. VEFs turpretim labi darbojas aizsardzībā. Kuzminskas jau lidojumā uz grozu, bet turpriekšā Neļubau garās rokas. Arī uzbrukumā VEFs darbojās pārliecinoši. Pēc Daira Bertāna neprecīzā metiena, pirmais pie bumbas Kaspars Bērziņš un ar otro piegājienu Dairis ir precīzs. Puslaika izskaņā Sandis Valters ātri tiek garām vairogam un traucēt viņam nespēja pat Kuzminskas. Tomēr priekšā aizvien ventiņi – 33-31. Pēc pārtraukuma Ventspils komandā teicami darbojās Rašads Andersons. Viņš pats savāc atlēcošo pats tiek pāri laukumam un noslēdz uzbrukumu ar tālu divpunktnieku. Lai kā arī centās VEFs, šis tomēr bija Ventspils vakars. Revanšs notika ar rezultātu 79-71. Uzvarētājiem rezultatīvākie ar 16 punktiem bija Jānis Strelnieks un Andersons, bet viesiem 20 punkti Sanda Valtera kontā. Pēc šīs uzvaras ventiņi nostiprinās LBL tabulas virsotnē. Lauvas un Barons grūstās uz 3. un 4. pakāpiena, bet Latvijas universitātes studenti joprojām izsalkuši pēc savas pirmās uzvaras. Atsīgākie basketbola līdzjūtēji noteikti būs pamanījuši, ka pēc slūdzēm spēlētāji dzer dažādas krāsas dzēriens. Nē, ne jau tos, par kuriem jūs tikko iedomājaties. Gribu zināt, komandu šoreiz devās noskaidrot, kādas uztur bagātinātājs lieto basketbolisti, lai ātrāk atjaunotos un uzturētu sevi labā formā. Jā, varbūt durvis aiztaisīsim ciet, lai viss nedzird. Jā? Tādāk pretinieki klausās arī. Ikvienam skaidrs, ka profesionāliem sportistiem savā karjeras laikā nākas izliet daudz sviedru. Kā treniņos, tā arī spēlēs. Lai pilnvērtīgi varētu sportot, ķermenim nepieciešams veselīgs un sabalansēts uzturs. Ikdienā īstenībā sakarā to, ka mēs daudz skrienam, tad īstenībā es tādu baigi nešķiro īstenībā, ko gribas to redz. Ikviens sportists pats nosaka savu ēdienkartu. Rūpējis par to, lai justos paēdis un uzņemtu spēkus fiziskām slodzēm. Tieši tāpēc papildus ēdienreizēm pirms un pēc treniņiem basketbolisti lieto dažādus uztura bagātinātājus – ogļhidrātus, proteīnus, kreatīnu un citas vielas. Mēs jau lietojam gan multivitamīnus, vēl papildu E-vitamīnu, vēl minerālu sāļi, dažādi ir aminoskābītes ir, teiksim, ja viņš gribētu dabīgi dabūt vitamīnus, tad viņam jābūt apmēram 10 porcijas salāti. Un pie tam ne tikai kāpost, bet tad miksētie salāti. Un, lai apēst 10 porcijas ar salātiem, tad viņam jābūt šitādam kuņģītim. Nevainojama veselība ir varens ierocis ne tikai sportā, jo ko tad dod meistarība, ja nav veselības? Tādēļ pēc lielām slodzēm ļoti svarīgi ir ķermenim samaksāt par padarīto darbu. Ja tas netiek darīts, sāk strādāt teiciens – Skopais maksā divtik. To apstiprina arī uzturu bagātinātāju izplatītāji. Svētas zālē gan jau basketbola laukumā sportisti noteikti lieto ohidrātu dzēriens, kur ir papildināta ar vitamīniem un minerāliem, jo svīšanas procesā sportisti ļoti daudz zaudē minerālvielas, kuru neatjaunošana var novest pie nopietnām traumām. Katrai vielai savs uzdevums, gluži kā spēlētājiem laukumā. Bet kas par daudz, tas par skādi. Tam piekritīs arī Dairis Bertāns, kuram ir savs stāsts par atjaunojošajiem kokteļiem. Darbojās viņš vispār baigi labi, jo pēc viena treniņa es netīšām gribējās baigi dzert kaut kāds trīs izdzēru un uz tam uz kādiem trijiem naktī nevarēja gulēt. Tāpēc brīdinām, ka sižetā redzētos kokteļus ieteicams lietot tikai pēc konsultācijas pie ārsta vai uztura speciālista. Bet pirms to iegādes pārliecinieties, vai izplatītājam ir antidopinga certifikāts. Tā ir ļoti būtiska lieta, jo ja šiem produktiem šie certifikāti nav, tad pēc vēlākas
asins analīžu pārbaudes, nu, sportisti var iekrist. Vairāk informācijas par uzturbagātinātājiem un nepieciešamību pēc tiem pavisam drīz būs pieejama basketbola apskata Facebook kontā. Es kaizgā, bailam. Tāds lūk stāsts par dzērieniem. Nākamos jautājumus sūtiet uz mūsu e-pasta adresi basketapskats@gmail.com. Mēs izpētīsim un parādīsim. Sesto panākumu Bulgārijas čempionātā izcīnījis Kaspars Kambala. Uzvarā pār Balkānu Botevgrādu Kazam 20 minūtēs 10 punkti un 4 savāktas bumbas. Spānijas čempionāta kārtējā spēlē Bilbao Basket ar 7 punktiem piekāpās Juventud, taču Jānis Blums saviem līdzitējiem uzrīkoja kārtīgu guņošanu. 27 minūtēs 22 punkti. Laimīgu uzvara ar 74-72 pret Granadu šonadēļ Kristapa Valtera Fuenlabradai. Kristapam 7 punkti un 4 piespēles komandas lielākajā spēles laikā. Andrim Biedriņam šonadēļ 3 spēles, no kurām uzvara tikai par Pistons. Visus mačus Andris aizvada ļoti līdzīgi. Vidēji 30 minūtes, 9 punkti, 9 atlēkušās bumbas un 3 precīzas piespēles. 1998. gada 30. oktobris. Skals Solid Online Farm Metropole skaistā spēlē uzvar Liepāju. Šo maču ļoti skaisti nospēlēja viens no visu laiku skaistākajiem pašmāju basketbolistiem – Kaspars Vecpuisis. Nebija grūti prognozēt, ka Sprite League superspēle nedēļas nogalē būs vērojama tieši Liepājā. Un ko gan citu var gribēt, Jacis Pratacis laukumā devās lepnie kurzemnieki un nepiekāpīgie Pēteri Višņevits vīri, kuri šobrīd apvieno jauns un Latvijā pilnīgi droši visgarākais nosaukums – Skals Solid Olen Farm Metropole. Situāciju sāsināja fakts, ka pirms došanās laukumā abas komandas turnīra tabulā atradās absolūti vienādās pozīcijās – 7 uzvaras un 7 zaudējumi. Pirmajā puslaikā spēlējot akurāti kā uzbrukumā aizsardzībā, Svarkovs savā pusē pakāpeniski liec mājinieki – Rolands Liepkalns un Edīšs Sprūde. Katrs savā iemīļotajā stilā liepājniekiem nodrošināja 10 punktu pārsvaru. Saglabāt šo stabilitāti tomēr neizdevās ilgstoši. Un pēc Māra Cickovska un Ulda Višņēviča dubultu tālajiem Indulis Možeiks sauc timeouts. Otrais spēles puslaiks jau noritēja pēc viesu pavēles, kas sadaldēja pārsvaru, izvirzījās vadībā un turpināja pārsvaru palielināt. Negarīt veiksmīgi SSOM saspēle šoreiz vadīja Kaspars Vecpuisis, turklāt īstajā brīdī viņš ildināja arī pāris tālmetienus. Ar visiem spēkiem, ieskaitot vecmeistara Anda Jakobsona līdzdalību, liepājnieki metās glābt savu godu un jāpiekrīt viņiem tas izdevās. Jevgeņis Kosuškins no groza apakšas bija precīzs, bet laukumā bez cīņas netika atdot ne pēda zemes. Lai arī pēc Cickovska metiena plus 3 viesiem – 94-91, tomēr tās vēl nebija beigas. Varnā mājinieku pakaļdzīšanās noslēdzās ar fenomenālu sprūdu tālmetienu, un kādas 20 sekundes pirms spēles beigām neizšķirts 94-94. Tā bija kulminācija. Minūtes pārtraukums vēl bija pēdējā iespēja apsvērt, ko darīt atlikušajā laikā. Bumspēlē ievadīja SSOM. Tā nonāca pie Vecpuiša, kurš vēl paspēja uzmest acu uz rezultātu tablo, tad aizdarbilēja līdz soda laukuma stūrību un līdz ar pēdējām spēles sekundēm meta bumbu grozā. Traģēdija Liepājai, bet triumfa mirklis SSOM Pēterim Višņēvicam un, protams, Kasparam Vecpuisim. Vai tas bija plānots vai? Protams, ka nē. Tas vienkārši bija spēle un tā sanāca. Mēs negaidījām no Vecpuiša, ka viņš izšaus. Viņš iemeti pēdējo izšķirošo metienu, pirms tam divus truļņus ievilka. Lūko meiti gudri vīri, nelūko rudzklēti. Daži labi rudzklēts, gudri vīri galviņā. Daža laba epizode ir mūsu topiņā. Un kaut kas krāsains ik nedēļas sejiņā. Piektā vietā pēc turībnieku brāķa tiek uzrīkots īsts motokross. Pie bumbas tiek misters Olimpija Graudiņš iebicina piespēli Bērziņ Jānim, kurš ieliek boķi kurvītī. Ceturtā vietā Jurevičus tiek garām latviešu Braunam un starp diviem Jelgavas siluetiem zem Old Spice akrobātiski ieformē bumbu grozām. Trešā vietā
Kaufmanis ar šūpolīti tiek garām Steinbergam un kreisais bara vīkšnas metiens apsēdina visus, arī pašu Jāni. Otrā vietā Jani Čenoks atrod Baltkrievu desantnieku, Arķoms palaiž gaisā Izraēlas raķeti un ar detonatoru uzspridzina pretinieku bunkuru. Un pirmā vieta mūsu topā – savu dārziņu uzkopi Jurevičus. No sākuma aplaista rozīti, bet tad ar divroku šķērēm eleganti apšņikā krūmiņu. Mareks Lieliskais! Kad Alise nonāk maģiskajā brīnumzemes pasaulē, viņa tur satiek gan Češīras kaķi, gan balto trusi, gan sarkano karalieni, gan trako cepurnieku jeb Jāni Strēlnieku. Lai izdzīvotu zemē, kurā valda brīnumu un mistērija, jābūt tik izveicīgam un pozitīvā ziņā trakam kā cepurniekam. Un Jānis arī bija traki labs. Uzvarās pār Himiku un Vef juniors, kventiņu saspēļnieks, vidē mačā spēlēja 34 minūtes, guva 16 punktus, izcīnīja 7,5 bumbas un 6 reizes precīzi asistēja partneriem. Bet kur nost, Jāni? Ir pilnīgi skaidrs, ka uz savu nākamo filmu slavenais režisors Tims Bertons Johnny Deppa vietā izvēlēsies Jāni Strēlnieku. Bet jums izvēles nav. Mēs tiekamies jau pēc nedēļas. Taču rīt obligāti dodaties uz Arēnu Rīga atbalstīt Vefiņu Eirokausa otrajā mačā pret Čehu Nimburgu. Vai arī vakarā ieslēdziet LTV 7. Uz redzi!